Jēkabpils tautasnama Eiropas deju kopa Daugavietas kolektīva 10 gadu jubileju nosvinējusi ar krāšņu koncertu. Deju kopā pašlaik ir 20 aktīvas dāmas, kuras ik ceturtdienu sanāk kopā, lai pēcpusdienas pavadītu kustībā. Ideja par šāda kolektīva nepieciešamību pirms 10 gadiem radās Ausmai Dombrovskai, kura toreiz bija tikko pārcēlusies uz dzīvi Jēkabpilī. Sazvanījusi ar cēsu draudzeni un viņa teica, ka viņas dejo Eiropas dejas, dāmas, senioris. Un domāju, kāpēc mums nav? Un tad, pat cik man šeit visi sveši bija, tā priekšnieka nesam tikko bija atnākusi, tad ar Jemeljanovu Birutu gājām pie vadītājiem un teicām, ka vajadzētu ar Jēkabpilī senioriem, dāmām, izkustēšanos, un tā tapa mums kolektīvs. Kādas dziesmas jūs zinat par rozēm? Meitenes, tā kā nevīstam jau vēl nevīstam, tā kā vīst un vīst. Liekot lietā savu aktiera šarmu, pasākumu vadīja Jēkabpils tautasnama mākslinieciskais vadītājs Pēteris Draņēvičs. Koncerta pirmajā daļā Daugavietas priecēja klātesošos ar vairākām dejām, dažas no tām veltot savām vadītājām. Pirmā kopas vadītāja bija Gaida Venta, pēc viņas nāca Maija Vilka, bet nu jau trešo sezonu Daugavietas vada Vika Vanaga. Nekādi šķērši nav, ja cilvēks pats viņus neuzliek. Tātad var nākt tikai jāuzdrošinās, jo iemācās visi. Dejošanai nav nekādu vecuma ierobežojumu, to pierāda ikviena Daugaviete. Viņas ir tādas ļoti aktīvas, arī tādas savstarpēji visas jau sapazinušās, komunikablas. Neskatoties uz to, ka, teiksim, vidējais vecums viņām varētu būt ap 70 gadiem. Ja? Dzīvespriecīgas, jaukas kundzes. Kundzēm dejošana ir iespēja radoši un aktīvi pavadīt savu laiku, celt pašapziņu, dibināt jaunus kontaktus, kā arī uzlabot veselību. Pirmkārt, patīk izkustēšanās, jo saka, ka deja ir labākais sporta veids mūsu vecumā. Tā kā gan veselība, gan sports, gan emocijas pozitīvas. Mēs jūtamies kā viena ģimene. Satiekamies uz ielas pilnīgā radinieces. Jā, ieceram arī kafiju. Citreiz pastrīdamies, ja vajag. Viss kā jau ģimene. Kā jau ģimene. Satiekamies un varam parunāt, izstāstam savas likstas, kādas bēdas un nebēdas ir arī prieki. Tā kā vismaz esam cilvēkos un ļoti, ļoti labi tas ir. Sveikti Jēkabpils dāmas apaļajā jubilejā bija ieradušies arī draugi, 7 senioru deju kolektīvi no dažādām Latvijas vietām, piemēram Bebrenes un Sēlpils. Ik viens daugaviešu atbalstītājs pauž prieku par dāmu uzdrīkstēšanos un pašapliecināšanos, kas izpaužas ne tikai mēģinājumos, bet arī daudzajos koncertos, festivālos un senioru salidojumos, kur Daugavietas viesojas. Andra Paigļkalna, Kaspars Daņiļevičs, Vidus Daugavas televīzija.